gaisa. Un tu tur kaut ko saproti? Izbeidz šito un pietiks uztaisīt grāmatās. Nu ejam taču, palaidīs garām visu jaunību. Kas tev noticis? Es laikam esmu stāvoklī. Es negribu šo bērnu, es gribu strādāt pie saviem pētījumiem. Ir iespēja stažēties Ļeningradā. Ginekoloģija, endokrinoloģija. Я тоже буду заниматься вопросом искусственного оплодотворения. А вот у Серафимы нет детей. Я могу вам помочь. Я уже сам по капу с вами сробишься. Я же каждый год изродит. Катра мелнома саут гайшумс. Только я про это все скатит. Я не хотела давать дочери свое молоко, чтобы она заодно не получила моего веса. Padomju dzimteni, cik gan tu skaista, dižums un daļums, tavs paceļ un saista. Varenās rūpnīcas, dižanie lauki, roku liekas! Jutīsi auļojam sirdi. Lepnumā, apziņā, priekā un laimē, kā arī tu esi padomju saimē. Mamma!